Ūdens līmenis Daugavā aizvien paaugstinās, un pavasara pali šoreiz uzmanību liek pievērst situācijai upes augštecē. Augšdaugavas novadā aplūduši un tādēļ slēgti vairāki ceļi, ūdens ieskāvis mājas Laucesis pagastā. Lai gan laiva jau pagalmā, vietējie līdz pēdējiem brīdiem cer, ka to nevajadzēs izmantot. Vairāk ziņo Dinija Jemeļjānova. Daugavā pie Daugavpils ūdens līmenis sasniedzis 6,54 metru augstumu, taču atzīmes par to, kāds tas bijis pirms 10, 60 un pat 100 gadiem liecina, līdz rekordam vēl tālu. Un diez vai arī to nāksies piedzīvot, prognozē pilsētas civilās aizsardzības speciālists, kas šajās dienās apseko gan plūdu draudiem pakļautās pilsētas apkaimes, gan aizsargdambi. Šoziem janvārī pavisam nesen uzbūvētajā dambja posmā gan izveidojās zemes noslīdējums, ko vēl nav izdevies salabot. Daugavpila aizsargdambis, tiksim tā, ļoti vecs. Ja nemaldos, tad viņš tikai būvēs, sāks būvēt 1830. Gadā. Šeit nesen izbūvēts 3 km garš aizsargdambis no Rugeļu ūdenskrātuves līdz Smeļniķes upei, kas aizsargā Rugeļojumu mikrorajonu un tajā mītošos aptuveni 4000 cilvēkus. Tikmēr dārzkopības kooperatīva Laucesa teritorijā Augšdaugavas novadā aplūdušas vairākas ēkas. Vairums no tām gan tiek apdzīvots tikai gada siltajos mēnešos, taču šodien īpašnieki steidza vērtēt, cik lielu postu ūdens jau radīs. Bez augstajiem zvejnieku zābakiem neiztikt. Tādas prasības vai kaut kā, ka ļoti vajag mums tehnika vai kaut kāda laivas visiem. Nē, tāda nebija. Nu, es saku, varbūt, ka viens, divas mājas dzīvās. Tomēr pašvaldībā uztur sarakstu ar informāciju, cik mājās, kas pakļautas aplūšanas riskam, dzīvo nevien cilvēku, bet arī dzīvnieku. Evakuēties gan piekrīt retais, liecina iepriekšējo gadu pieredze. Izņemot kooperatīva teritoriju, šī ir vienīgā māja Laucesis pagastā, kura palu dēļ vairs nav sasniedzama. Īpašnieks arī brīdināts, ja ūdens līmenis kāps, viņam var tikt atslēgta arī elektrība. Arī kaimiņu mājas pagalmā ūdens jau ieplūdis. Šeit pašvaldība atvedusi laivu. Saimnieks gan vairāk nobežījies ne par savu pagalmu, kur kūtī mīt arī lopi, bet arī ceļu, kas ved uz mājām. Arī tas varētu aplūst. Katram gadījumam lai stāv. Ja nu kas, ja nu ūdens celsies, bet cerēsim, ka tā nebūs. Ceļi jau aplūduši un slēgti gan Laucesis, gan arī Līksnes un Sventes pagastos. Vēl ūdens līmenim kāpjot, lielākais aplūšanas risks pilsētā ir Judokas apkaimei, bet novadā Maļutku vasarnīcas ciematam. Tās ir teritorijas Daugavas kreisajā krastā. Meteorologu prognozes liecina, ka izšķirošas būs vēl tuvākās 3 līdz 4 dienas. Dinija Jemļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.